Jā, paņem līdzi, izai. Nu jā, ir vienkāršāk katrā ziņā ir atrast sameklēt, nevis tur rakstīt orientējoši apkārt. Jā, jā, jā. Tev parāda tur, tu uzreiz. Viņam beigās brīnies, jā, ka tev viss ir orientējuši un nezinu, citur metri aiziet. Un tā tik jāpārskaņo, jāpārskaņo. Jā. Čau visiem! Čau, draugi! Pie mums šodien ir Geomax EZCAT i750XF kabeļu lokators. Nedaudz pastāstīsim par viņu, kā arī ir doma izbraukt ārā uz vienu mūsu objektu, apskatīties, pameklēt kabeļus. Jā, objekts ir zināms, tā ir loka maģistrāle, pagājušajā gadā viņa tiek nodota eksploatācijā, un tur mērnieks ir veicis visus darbus, protams, pie atvērtām tranšējām. Kas ļoti labi varētu pēc tam arī salīdzināt, kā strādā tieši šitais kabeļu meklētājs. Un var teikt, ka tas ir laikam labākais risinājums, kas šobrīd ir Geomaxam. Jā, jo tā ir tā kā augstākā versija, nu tā kas ir. Jā, ir arī parastākie, vienkāršākie ar citām frekvencēm varbūt. Bez saslēgšanās ar Bluetooth. Jā, bez Bluetooth kā... un arī, pieņemsim, šitām ir GPS iekšā. Jā, tā kā... Tur ir, protams, nav centimetra precizitāte, ir 2,5 metri, jā, bet, jā. Nu, tas ir. Nu, lai aptuveni, jo viņam tas... tikai ir L1 un nu jā, ar L1 un nav fiksēta pozīcija un tā tālāk, bet ļoti laba iezīme tāda, ka mēs varam viņu saslēgt kopā ar precīzo GNSS iekārtu, jā, no Geomax Zenit 60 arī jebkuru citu Geomaxu un ar XPad programmatūru, jā, mēs parādīsim, kā to darīt. Ar XPad programmatūru mēs tad varam arī saslēgt viņu kopā un ar Bluetooth un XPadā uzreiz survey logā parādās jūsu lokators un tur arī ļoti labi parādās, kur, nu, kādi režīmi tiek izmantoti, jā. Kā arī var piemērīt pēc tam ar lokatoru. Un īstenībā, jā, uzmērīšana notiek lokatoru. Jā. Nevis jūs kontrolieri tur spiežat, jā, tur mērīt, bet šeit atrodas poga, jā, ar kuru palīdzību mēs nospiežam, un mērījums ir gatavs. Arī varēsiet vien pašu strādāt, jā. Kā saka, nevajadzēs alēni palīgi. Tā komplektā viņš nāk, ja mēs pasūtam atsevišķi tikai kabeļu lokatoru, jā, tad nāk pati iekārta, jā, un uzreiz arī nāk A baterijas 6, jā. Darbības laiks ir 40 stundas. 40 stundas, jā, ar viņu var darboties, jā. Nu, ņemot vairāk, ka lokatoru neizmanto, kabeļu meklētāji neizmanto tik bieži, jā, tad 40 stundas, es domāju, no, tas ir diezgan mēnesis var ar viņu airēt. Ar viņu var sasveikt kopā signāla pastiprinātāju, tas nāk atsevišķi, bet, kā jau mērnieki jau zina laikam, jā, ka viņu nevar izmantot bez attiecīgas komunikācijas uzrauga. Ja viņam, lūk, ir šāda iekārta, jā, un viņš saslēdzas kopā ar pastiprinātāju, tad protams, lai viņš to dara, jā, mērnieks pats nedrīkst un arī neviens nedrīkst liekties klāt pie svešiem tīkliem, jā, bez īpašas atļaujas vai uzraudzības. Tā kā tas ir jāņem vērā. Kas ir ļoti labi arī tas, ka jūs varat tieši šitam modelim jūs varat norādīt arī citu frekvenci. Jā, tas nozīmē, ka, nu, tur ir... Nu, varat izvēlēties frekvences nepieciešamo vienkārši. Jā, lai pieņemsim, jums ir signāla pastiprinātājs, jā, tad jūs pieslēdzat pie komunikācijas un tad pēc tam jums ir nepieciešams atrast tieši to precīzu komunikāciju. Jā, jūs varat nomainīt to frekvenci un tad iekārt strādā tikai ar to frekvenci. Jā, tur būs krustām šķērsam vadi kaut kādi, kabeļi, jā, un tad tālāk, tad viņš to ignorēs un parādīs precīzi jūsu izvietojumu. Bluetooth. Viņam ir Bluetooth, jā, saslēdzas ar Bluetooth, tāpat viņam laikam ir iekšē atmiņa, jā, cik es saprotu. Atmiņa arī, jā, 64 megabaiti. Jā, megabaiti. Megabaiti, diemžēl megabaiti, bet nu viņam nu. Vairāk arī nav nepieciešams, jā. Lai uzkrētu informāciju. Šeit ir LCD ekrāns, jā, kad nospiežam, viņš, protams, ieslēdzas, un tad jūs varat izvēlēties tur sev nepieciešamu. Tā kā, režīmu arī un... Režīmu un darboties. Arī saslēdzas kopā ar, kā minējām, ar XPadu, un tad var veikt kabeļu meklēšanu. Svars, viņam ir 2,7 kg, gandrīz 3 kg, nekas smags noteikti. Tad viņš uztver komunikācijas līdz 3 metru dziļumam, sākot no 30 cm. Tā kā
noteikti, ja būs kaut kas dziļāks vai kā, tad... Nu, parasti kabeļus arī tik dziļi neguldīšu. Nu, kabeļus, jā, tas varbūt uz kaut kādu citu veidu komunikāciju. Tad mēs nezinām tādu komunikāciju, kas ir 30 dziļāk metriem, jā, kurš tur liek. Tad mēs tagad braucam apvidu, jā, izbrauksim, pastaigāsimies šo burvīgu iekārtu un pēc tam tiekamies atpakaļ un skatīsimies mūsu rezultātus. Esam atbraukuši iztestēt Geomax var izlasīt, vadu, jā, EZCAT. Kabeļmeklētājs. Kabeļmeklētājs, kas ir Geomax jaunākais laikam, jā, kas jaunākais un labākais, kas ir, jā, jo te ir daudz ko var mainīt. Nu, kā mēs iepriekš jau minējām, kādas viņam ir funkcijas ir. Nu, lūk, tad mēs viņu saslēdzam kopā tagad ar Geomax X-Pedu. Mums ir aizmugurē ir objekts. Zināmas komunikācijas, protams, tur ir, jo mums ir topogrāfiskais plāns no viņa. Un varēsim tad mēģināt sameklēt komunikācijas. Jā. Jā, skatīsimies reāli, kurus viņš atpazīst, kurus neatpazīst. Tāpat arī parādīsim, kā viņš slēdzās kopā ar GNSS. Jā, pie Geomax X-Pad Ultimate. Jā, savienojot kopā, kā viņu var samērīt, kā var darboties. Es domāju, ka mēs... Ātrāk un vienkāršāk. Ātrāk un vienkārši. Un tad varam jau tā kā uzsākt. Jā, skatīties. Labi. Tā, nu mums te priekšāk. Esmu skatīties. Optiskais tīkls, tad mums ir man jāpārslēdzas uz radio droši vien, ja? Tad pagad. Jā. Op, uzreiz. Jā, man ir. Tā. Pagad. Nevar precīzi redzēt, kur viņš atrodas. Tev jānospiež. Jā, log parādās un... Jā, viņš ir man piemēra uzreiz šeit. Ir, vēl te man ir, parādās ir, jā. Šeit? Ir, jā. Tā, nu vēl mēģināsim te. Atkal nospiežu. Un... Jā, galvenais, jā, ir. Galvenais jā. Turēt ir GNSS. Jā. Labi, tad iesim varbūt tad uz apļa. Apļa jau zinām, ka ir ūdensvads. Pamēģināsim, kā viņš iet ar ūdensvadu kopā. Jo tomēr ir... Kaut ko interesantāk paskatīties. Nepieciešams arī, lai... Tā, atradīksim pāri. Es pārslēgšos uz citu automātisku režīmu. Viņš man te parāda. Te. Kaut kam jābūt, jā? Nāc uzmēri. Tā. Jā, ir. Ir, jā? Jā. Tā, es varbūt aiziešu tur tālāk uz to otro pusi, lai varētu pastīties, kas un kā. Jā. Jā, un tu varbūt pievienot to DXF failu, kas ir iekšā mums okay. ir. Tam failam, jā. Es pagaidām iešu meklēt ūdensvadu tālāk. Tā, jā, es pievienošu DXF failu. Tā, nāc te. Tā, tur. Tā, nu te precīzi jārāda viņš kur ir. Nu, jā. Cik viņš kā... tur ir? Nu jā, kaut kādi ir nobīdi, bet no aptuveni viņš ir, jā. Nu jā, te ventila nav. Es zinu, ka te iet ūdensvads. Precīzi nevar pateikt tā, bet... Nu, bet nu, viņš atrast atrod, ka ir kaut kas šeit, jā. Tā kā... Meklējām. Jā, viņš ir parādījis man. Tā, es nospiežu tad i, log, un vēlreiz. Un man tagad ir uzmērītais punkts, jā. Ejam tur tālāk, tad... Kur šeit būs, laikam, jā? Nu, šitam tā. Nē, ja tu zini komunikācijas, kuras tu meklē, tad praktiski tu arī atrodi viņus. Jā. Tu viņus viegli sameklēt. Tas, ka es tagad meklēju, skatos pēc stabiem aptuveni, kā tas ir. Informāciju praktiski mēs pasūtām vienmēr planšetēs, mērnieki to dara. Un, nu, lai precīzāk noteiktu, kur ir komunikācija, parasti saimnieki arī parādi, ka viņam tur aptuveni ir.
Un, ja ir nepieciešams tur reāli precīzi to visu uzmērīt, pieņemsim izpildu dokumentāciju, bieži gadās, ka saimnieks ierok iekšā kabeli, tur vienalga kuru, tur telekomu vai elektrisko kabeli. Beigās viņš neatcerās, ka bija aptuveni, tad ar lūk šādu iekārtu ir ļoti vienkārši to visu izdarīt. Jā. Ja jūs zināt, ko jūs darat, līdz ar to jūs arī varat sasniegt rezultātu. Mēs pastīsimies tad vēlāk, ko esam atraduši, jo, kā es jau biju minējis, šitais projekts jau ir nodots pagājušajā gadā. Šeit ir svaiga jauna topogrāfija uztaisīta. Komunikācijas visi bija mierītas pie atvērtām tranšajām. Jā. Un mums viegli bija, tā kā, laikam, neklēt arī atrast. Jā, bet galvenais tas, ka tiešām iekārta strādā ļoti labi. Jā. Un funkcionalitāte ir arī forša, ja, ka tu vari aiziet. Var apvienot ar... Visnībā viens pats arī var staigāt, tur nevajag. Jā, tu nevajag spiest tur survei, jā, kaut ko tas, jo tur tajā logā viņš arī parāda, ko jūs darat, viņam tur tas radio, jā, ir. Jā, nu, var redzēt režīmus, kādā režīmā jūs strādājat, arī... Nu, pa dziļumu mērīšanu tur ir... Tur ir nepieciešams... Nepieciešams tad pastiprinātais, jā, tas speciālais, kuru var pieslēgt, bet atkal komunikācijas var slēgties tikai tāds, kas viņus apsaimnieko, jā, mēniecības nozeres pārstāvju, to nemaz nedrīkst darīt bez uzraudzības. Dziļumu mēs neredzēsim, bet kaut kādi cipari bija redzami, skatīsimies, varbūt failā parādīsies, mēs vēl nezinām. Nu ko, ejam atpakaļ? Ejam atpakaļ. Ko? Esam atpakaļ? Esam atpakaļ, jā, no mūsu mazā projektiņa. Nu, jūs redzējāt, padīkami forši viņš sameklē, parāda komunikācijas. Un tiešām, kad pārslīdz starp tiem režīmiem, jā, tad ir, ja tā ir komunikācija, telekom komunikācija, tad sakari strādā perfekti. Jā. Ja tā ir laternā, elektrība. Kas vēl ir interesants, es biju sameklējis ar ūdensvadu. Pīkstē uz ūdens vada ēdīs, tagad skatās precīzāk, kas tur notiek. Mums līdz arī pēc tam bija projekts, ja, ko mēs esam ieslēguši apakšā tā kā foniņš, lai pastīties, vai tiešām ir trāpīts tajā komunikācijā. Un kāpēc mēs varējām sameklēt ūdens vadu? Ja? Es jau kaut kādā vienā, man liekas, konferencē minējām. Vienīkam stāstījuši, kā ar kabeļu lokatoriem arī ir iespējams sameklēt ūdens vadu un siltumtrasi. Vienīgais nosacījums, jābūt plūsmai. Ja tur ir plūsma, jā, tad ir rezultāts. Tad ir rezultāts. Jā, bet kā mums tur ir? Es skatos tagad, ka nu, precīzi ļoti nē, bet aptuveni viņš atrod noteikti kā 10 cm robežās. Nē, 10 cm robežās. Nu, jā, tur arī ūdens, tas man šiet ir simtnieks, ne, cik viņš tur ir. Viņš ir, to apstīsimies. Nāc apakšā. 160. Jā, lielais ūdensvads, tā kā viņu var sameklēt. Es nezinu, mēs neesam mēģinājuši, tur, protams, tur nav mazā komunikācija. Kaut kāda tur 32 plasmasnieks vai vēl kaut kas, nu tad baigi jāslēdz ūdens iekšā, lai var redzēt tos traumi. Jā, labi, uz kabeļiem skatos, ka ir precīzāk. Kabeļiem ir ok, jā, viss. Jā. Nu, jā. Un kabeļi, protams, jā, viņi dod jau savu signālu, kas saka, un tad var jau sameklēt. Jā, šeit arī, kur bija viens no pēdējiem mērījumiem, diezgan precīzi. Jā. Nu jā, lūk, tad iekārta strādā patīkami, labi. Jā, tas, ka viņu var saslēgt ar GNSS kopā, jā, precīzi mērījums. Jā, un ar vienu pogu vienkārši tu nospiežam, nu jūs redzējāt video tikko, ka nospieda informācijas pogu, vēlreiz nospiedīt, un viss jums ir automātiski, jo sistēma uzmēra to visu. Jums nav tur, zini, jātur. Lokator vienā rokās, jā, tur tu kādā meklētā atkal, jāspiež, jāraustas vai krāsām jāņemās. Nevar saprast, ko darīt, jā. Jo ne visi īpašnieki, tur saimnieki baigi būs pārsteigti, vai ne visi saimnieki būs laimīgi par to, ka jūs tur krāsosiet viņam tagad tur bruģīt. Jā, jā. Nu, jūs varat uzreiz piemērīt precīzi, izmantojot lūk šo iekārtu. Nu, rezultāts ir. Protams, mēs neveicam to pilnu uzmērīšanu, mums tas arī nav vajadzīgs. Atkal, kas mums ir vajadzīgs no jums? No jums? Ko vajag? Komentāri. Komentāri. Like, share, subscribe. Un sūtiet draugiem. Sūtiet draugiem, lai draugi skatās, varbūt kādam tiešām vajag, jā, kāds tagad meklē. Mums šodien viss. Paldies par jūsu uzmanību. Paldies.
Atā! Atā!